Ir zināms, ka daudzās pasaules valstīs cilvēki vairs nav noteicēji, jo pie varas ir nākuši reptiliāņi. Šokējošs atklājums liecina, ka viņi ir arī Latvijā. Viņi ir pārņēmuši varu Rīgā un drīzumā plāno iegūt varu visā Eiropā. Pievērsiet uzmanību šiem attēliem. Vai jūs kaut ko redzat? Ieskatieties vērīgā. Vai redzat, kas šo vīriešu sejās ir aizdomīgs? Šajos šokējošajos attēlos ir redzama reptiliāņiem raksturīgā iezīme. Vai Nils Ušakovs ir reptiliānis? Vai Andris Ameriks ir reptiliānis? Tagad pavērojiet šo attēlu ar Mihailu Gorbačovu. Vai jūs to redzat? Vai Mihails Gorbačovs arī bija reptiliānis? Jūs domājat, ka tā viss ir tikai sekretība? Padomājiet vēlreiz, ja jums ir informācija par citiem reptiliāņiem Latvijā, rakstiet mums. Anonimitāte garantēta.